Re, viss ēters ir te! Jūrmalas muzejas maijā svin 60. Jubileju, un no šodienas piedāvā aplūkot izstādi, kurā sastopas laikabiedrs, gleznotāja Agnija Ģērmana un scenogrāfa Ināra Gauja. Izstāde Dubļi – Dūņas viela radīta iedvesmojoties no dubļu vannām un šai pirmvielai piemītošās dziedniecisks būtības. Protams, ka vienojošais motīvs šai izstādē ir dubļi un tās pieredzes, ko dod dubļi. Man šī tēma sākās ar brīdi, kad es nokļuvu Druskininku sanatorijā un man ietina dubļos. Tie siltie dubļi radīja tādu sajūtu, kad es turpinos izplatījumā. Dzīvā zeme, pagātnes slāņi un ķermeņi, gleznām doti mitoloģisku tēlu vārdi, tādi kā Fiona, Ādams, Brunhilde vai Lilita. Tēlu uzplaiksnīgi kūdras iegūst lauku mistērijās un dūņu dziedniecības rituālos. Es atceros sevi kaut kādu ļoti, ļoti maziņu, tupam pie peļķes un tā caur rokām laižot dubļus. Man tas ir kaut kur iesēties kā brīnišķīgi patīkams process. Un tad, kad es gleznoju, man arī es gleznoju ar savām rociņām bez cimdiem, man patīk just to eļas krāsas, to vielu. Papildināt gleznu radīto atmosfēru ar scenogrāfijas elementiem Agnija Ģērmana uzaicināja mākslinieci Ināru Gauju, kuru arī uztrauc Latvijā izpostīto sanatoriju tēma. Man dubļi un dūņas kā viela liekas ārkārtīgi dziļa viela pārdomām, kā Rainim zejoļu krājumā gals un sākums. Ja, kad tas viss, kas nomirst, paliek par dubļiem kā vielu, kas dod atkal augsni jaunai dzīvībai. Ināra Gauja savas instalācijas Dubļa gaita papildina ar apcerējumiem, ka katram kulturālam latvietim maisaimniecībā ir noplīsušu adītu vilnas zeķu pāri ar sentimentālu nozīmi, jo latvieši ir vilnas zeķu un dubļu bridēja tauta. Man gribētos domāt, ka tas ir stāsts par cilvēku dzīvēm, par mūsu dubļu dziednīcu dzīvēm, kādas viņas ir bijušas, kas viņas ir tagad vai viņas vispār ir. Turpat Jūrmalas muzeja otrā zālē telnieks Ancis Dobičins meklē un pārada cilvēku atstātos nospiedumus vidē personāla izstādē lauka relikvijas. Šiem darbiem es iedvesmojos no apkārtējās vides, no no maznozīmīgiem vai kaut kādiem nejaušiem objektiem, kas ir nepārtraukti mums apkārt. Un svarīgi parādīt skatītājiem visādas lietas ir mākslas kaut kādas estētikas vērtas, lai viņās kaut kā iedziļinātos un viņas var stāstīt daudz dažādus stāstus. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.